Mani sauc Paulīna Roškova, man ir 30 gadi, un es nodarbojos ar paukošanu ratiņkreslos. Gluži, ka jebkuram cilvēkam no rīta pamostoties man mēdz būt dažāds garās stāvoklis. Bet esmu vienmēr pateicīga par vienu lietu. Es esmu dzīva un man ir mana sirds lieta – paukošana. Ko tas nozīmē priekš manis? Tā ir mana laime, tā ir iespēja pilnveidoties. Tas ir mans izaicinājums. Kāpēc tu sāki paukoties? Tādas tiešas atbildes nav, bet, teiksim tā, pēc traumas es ļoti gribēju atrast sevi sportā. Bija ierobežojumi varbūt uz citam sporta veidiem, bet gribēs kaut ko individuālu priekš manis. Kāds ir tavs mērķis tagad? Iemācīties paukot. Vienkārši baudīt to procesu. Teiksim tā, ka ir ļoti daudz paņēmienu, kuru es gribu iemācīties. Un vienmēr ir pārāk liela stresa, bet gribas reāli kaifot. Kādas tev ir nākošās sacensības? Eiropas čempionāts maijā. Un pēc tam es ļoti ceru, ka Paralimpiskas spēles Rio 2016. Ko tu dari bez paukošanās? Man vēl ir kerlings. Sporta veids, es ļoti ceru, ka mums ar komandu veiksies novembrī un mēs tiksim uz pasaules čempionātu. Tad tur ieņemsim vismaz 6. vietu un brauksim arī uz Ziemas olimpiskām spēlēm. Nav teiksim tā, es vēl, protams, strādāju un vazējuši un ņemu. Parasta cilvēka dzīve. Read your comments, I worked hard to build that fan base from my basement. Got bigger than envisioned, mama, I might actually make it. Made it out of town, they said no one could make it out of